Ilgstošais sausums un karstums līdzis pieņemt lēmumu atcelt šo sestdien Madonas noda Biksērē iecerēto, nu jau par 10 gadus ilgu tradīciju kļuvušo ugunsskulptūru festivālu. Kā informē tā organizatori, ugunsbīstamība ir pārāk liela, lai riskētu. Ņemot vērā šobrīd situāciju valstī, kad notiek visādas uguns nelaimes un ugunsgrēki, pašvaldība nevar uzņemties tādu risku un rīkot šādu pasākumu. Tāpēc mēs ceram uz iedzīvotāju sapratni un šo pasākumu pārceļam uz augusta beigām. Tas ir uguns. Tas nekas, ka tas notiek pezera, bet laika apstākļi ir tādi, kādi viņi ir, un mēs vienojoties gan atbalstītāji, gan pasākuma organizatori un visas iesaistītās puses, sekojot laika prognozei kopš nedēļas sākuma, otrdien pusdienlaikā pieņēmām lēmumu šo pasākumu atcelt un cerēt, kad mums mazliet palutinās lietus, varbūt kāds grāds būs bišķiņ mazāk, un nu, viss iecerētais izdosies. Jāpiebilst, ka ilgadēji šis pasākums tika aizvadīts saulgriežu laikā, taču šogad tā koncepts licis izvēlēties citu datumu. Festivāla tam idejas autoram un organizatoram mākslinieckajiem vadītājiem Kārlim Īlem radās cita ideja, kā pasniegt uguni apvienojumā ne tikai ar ūdeni, bet arī ar ledu. Ar svecēm, ar noskaņu, tātad mazliet savādākā formātā nekā iepriekšējos gadus, un līdz ar to īsti viņš negāja kopā ar šo saulgriežu ideju. Bija jāveido mazliet cits formāts, un tieši tāpēc ir arī cits datums. Kausa organizatori šobrīd atliek vien cerēt uz laikapstākļu maiņu, lai īpaši iecerētais pasākums augusta beigās tomēr notiktu.